Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļu darbu grāmatas 4. Nodaļas, kur 32. Pantā tā mēs lasam. Ticīgo pulks bija viena sirds un dvēsele, un neviens neko no savas mantas nesauca par savu. Viss viņiem bija kopīgs. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā otro vasarsvētku izskaņā Tu atkal caur saviem vārdiem mūs aicini domāt par vienotības tēmu. Par to, kā vasarsvētki mūs aicina redzēt citam citu, kā Tevis radītus un mīlētus cilvēkus. Jā, mūsu māsas un brāļus. Cilvēkus, kuri iespējams mums nav līdz galam saprotami. Kuri reizēm dara smagus grēkus un kuriem pienāks par to nest atbildību. Un tomēr, kas tajā dziļākajā nozīmē tikai tāpēc šajā pasaulē pastāv un ir, ka Tu esi ļāvis mums katram piedzimt un būt. Mēs pateicamies Tev, Kungs, ka drīkstam atkal šajā dienā atcerēties, ka vasarsvētkos Tu izlēji savu garu par visiem Kristus mācekļiem, un caur viņiem Tu gribi izliet to par visu miesu, pār visiem cilvēkiem, pār ikvienu. Ikviens, kas Tev atsaucas, var piedzīvot to, ka Tu ļoti personiski, ļoti tieši katru no mums uzmeklē, katra mūsu dzīvē darbojies. Vēl vairāk Tu pie katra un caur katru no mums atklājies un darbojies īpašā veidā, padarot mūsu dzīves absolūti nepieciešams pie tā, lai Tava sākotnējā iecera un Tava valstība patiešām izveidotos, un lai tā būtu tieši tāda, kāda beigu beigās tā būs. Bez mums Tu šajā pasaulē nebūtu tik pieejams, Tu nebūtu sevi izpaudis tik dziļi un plaši. Tāpēc Tu mūs aicini. Un vienlaikus Tu mūs aicini nedarīt to, kas sāpina citus, nedarīt to, kas iznīcina, sagrauj šo vienotību, viengabalainību. Nebūt egoistiem, kas domājam tikai par to, kas ir mans, bet mācīties no tā, kas toreiz pirmajos Kristus mācekļos tik spilgti parādījās. Ko vēlāk ir dažādi spēki kariķējuši un sagrozījuši līdz nepazīšanai, bet jā, toreiz tā tiešām bija, ka patiesībā viņi piedalījās tajā tavā lielajā aicinājumā ar visu, ne tikai ar kādu daļu no savas dzīves, bet ar visu, kas viņiem bija. Visu viņi ieguldīja un visu saņēma pretī. Tajā neko nesaucot par savu, bet dodot un saņemot. Jā, Kungs, ja mēs kā cilvēki gribam kaut ko tādu izveidot, mums sanāk tikai smagi pārpratumi, mums sanāk karikatūras un mums sanāk beigu beigās kaut kas pilnīgi pretējs, nekā esam gribējuši. Bet mēs ticam, ka Tavs gars gan var mums dot šādu dziļu patiesu vienotību. Ne tikai kādas uzvaras sportā, ne tikai kādas atsevišķas sanākšanas reizes, kurā mēs pēkšņi sajūtamies, ka esam priecīgi, bet kā arī mūsu ikdienā mēs varam viens otru uzlūkot, ka mēs varam viens otram būt labvēlīgi. Tas nav no mums, tas ir Tavs gars. Un mēs pateicamies, ka Tu dodi šo garu. Tu dodi šo garu tiem, kas apzināti meklē. Tu, jā, reizēm viņu izlēji paradoksālā veidā, arī pār tiem, kas Tevi nemeklē. Un tomēr Tu mūs aicini apzināti, iet pretī tam, ko šodienas lozungs mums māca. Bet, Kungs, mēs apzināmies arī to, ka tikai tad mēs varam būt vienoti viens ar otru, ja vispirms mēs esam vienoti ar Tevi. Ja jūtam Tevi, ja pazīstam Tevi, ja jūtam, kā Tu mūs vadi, kā Tu mūs mīlestībā uzlūko. Un to mēs šovakar lūdzam sev un saviem mīļajiem. Tavu klātbūtni, Tavas klātbūtnes sajūtu, pieredzi, pārliecību, ka mēs zinātu, ka Tu esi šeit. Jā, tur, kur ir mūsu slimības, problēmas, kur mēs jūtamies varbūt vieni un vientuļi, ka mēs neesam vieni, jo Tu esi kopā ar mums. Un caur Tevi
visi, kurus tu esi veidojis un radījis. Bet pārvisam, caur tevi mūsos ir klātesošs evaņģēlijs. Kristus, svētais gars, tu pats. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, ļai mums to piedzīvot un šajā noskaņā tev uzticēt savus mīļos, savu zemi, šo pasauli, lūdzoties par visiem, kam ir vajadzīga tava dziedināšana, žēlastība, klātbūtne. Dod mums mieru, Kungs, bet pārvisam dod mums šo sajūtu, ka mēs tev piederam. Ja tā mums ir, tad mēs esam laimīgi, tad mēs esam piedzīvojuši vasaras svētku nozīmi, tad mēs piederam tava gara valstībai. Bet pār visām lietām, mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.